gribu ieviest precīzu skaidrību. Tā ir ideja, kas izriet sociālajos tīklos no viena nejauša komentāra. Jā, jā. Un klausoties uzmanīgi augstsprieguma tīkla konferenci, bija diezgan viennozīmīgi skaidrs, ka notikusi avārija un sprādziens, kura ticamākais enerģijas avots un cēlonis bija īssavienojums pazemes kabelī. Pirms 5 gadiem man uzmanību kā fiziķi pievērsa tāds ļoti nozīmīgs rezultāts tika ar aparatūru fiksēta šī parādība un uzņemti spektri, kas ļauj jau izdarīt kaut kādas secinājumas par iespējamu mehānismu. Bet tad tas, par ko mēs runājam, Ludveida, ir lielākoties pazīstams no nostāstiem un negadījumu sekām. Un tas kopsaucējs tam, kas par šo parādību ir zināms, ir, ka negaisa laikā, parasti pēc parastā zibens spēriena, bet bieži vien bez tā, parādās uz kādu nelielu laiku spīdīga lode, kas pārvietojas gaisā, izstaro gaismu, izstaro siltumu un var vai nu pakāpeniski izgaist vai nu izbeigties ar sprādzienu. Un ir bijušas garas diskusijas un vienmēr bijušas tādas neizpratne par to, vai tā vispār parādība ir reāla. Šobrīd stāvoklis zinātnē liek secināt, ka tā ir reāla parādība, bet to ir ārkārtīgi reta, un to ir ārkārtīgi grūti pētīt, jo tā ir daudzkārt retāk par parastiem zibeņiem. Nu, lūk, un tajā pētījumā pirms 5 gadiem, tad zibens pētnieki, kas bija notēmējuši savu reģistrēšanas aparatūru, ātrumkameras un spektrogrāfus uz parastiem zibeniem, pēc viena no zibens spērieniem uz dažām sekundēm redzējuši lodveidu zibeni. Lielākais izaicinājums ir tāds, ka nav iespējams, vēl nevienam nav izdevies laboratorijā atkārtot tādus apstākļus, kādi negaisos ir iespējami, un tieši nu, reproducējot, pierādīt, ka lūk šādi tas lodveidu zibens strādā. Varbūt jūs īsumā arī varētu pastāstīt vismaz pēc jūsu rīcību esošās informācijas, kā būtu cilvēkam tomēr jārīkojas, ja viņš šo parādību, kas ir gan reta, mana. Nu, droši vien pirmais ir piesardzība, ja, kas esat pietiekami lielā attālumā, varbūt neizraisīt asas kustības, jo acīm redzot tā parādība ir nestabila un var būt liela enerģija. Ja tas datajā situācijā ir droši un iespējami, nu, es būdams zinātnieks aicinātu filmēt un fotografēt un fiksēt, ja vien ir tāda iespēja. Mm-hmm. Bet nu, turēt logus ciet negaisa laikā ir prātīgi arī daudz biežāku parādību dēļ, krusa, vējš, caurvēji, ja tas būs vispārīgi piesardzīgi.